šī partija arī nav faktiski pretlandāka partija tāpēc. Jo, protams, jā. Partija par ir pret Lembergu, un viņai vienīgais mērķis ir pret Lembergu. Tāpat kā Strīķē ir vienīgais mērķis pret Lembergu. Bet es jau te uzskaitīju, cik tur 9 sanāca man, jā, partijas. Nu, tas ātruma, es tā neesmu detalizēt. Vienu no 9. Līdz tam, 6 mirušas, kas stādīja tādu mērķi. Jā. Vēl viens jautājums tāds pavisam praktisks no saimnieces. Bet ko viņi darīs, ka es taču pateikšu, man paldies, es eju makšķerēt. Ko viņi darīs? Tiešām būs. Būs pilnīgs saigums. Augstākais mērķis, politiskās darbības mērķis, šobrīd, kuru izvirza Strīķe, šitie te Judins ar savu partiju, Strīķe ar savu partiju, vienotība tikko Ašrādens paziņoja, ja, ar savu partiju. Nu, trīs... Kaimiņš, jā, protams, kā bez kaimiņa kompānija, nu tāda. Jūs saliekat viņus kopā, viņi kolosāli izskatās, jā. Tur tāds... Un dodat katram vārdu, jā. Jums varat neslēgt satīras un humora raidījumu. Pilni visam vakaram pietiek, vai ne? Un pasakiet, tagad noliekat Lembergu, jā. Un sēpsties un klausaties, jā. Tā. Miegs nenāks. Tas būs tik šausmīgs stāsts, ka... Jā. Augstākie sabiedrības vērķi nosist Lembergu. Bet es pat ar ķiveri nestaigāju, cerot, brīžiem ahūti, ja? Cerot, tas ir... Nu, nieks par kameroni. Nē, man nav arī tādu, jā. jā.